Jau drīz klāta jauna stunda, jaunākās vēstis, un tad mēs turpināsim mūsu rīta programmu. Labrīt šajā sestdienas rītā, 24. februārī, otrajā gadadienā kopš Krievijas pilna mēroga iebrukuma Ukrainā. Mūsu studijā arī nākamajā stundā būs zemesardzes štāba virsnieks majors Slediņš. Runāsim par notiekošo karu. Sazināsimies arī ar ārpolitikas institūta direktoru Eiropas studiju fakultātes docentu Kārli Bukovski, runāt, tad kāda ir rietumu valstu pozīcija visa šī kara laikā. Jau tūlīt turpinām. Klusums. Ukrainā klusums un miers nav bijis sen. Sāksies jau trešais kara gads. Tāpēc mums skaļāk un spēcīgāk nekā jebkad jāpauš savs atbalsts. Aicinām visus vienoties mītiņā kopā līdz uzvarai pie brīvības pieminekļa 24. Februārī no 12:30, lai mūsu atbalsts Ukrainai tiek sadzirdēts gan Ukrainā, gan visā pasaulē. Uzzini vairāk kopā līdz uzvarai LV. Vienmēr pirmais. Latvijas Radio 1. Šodien aprit 2 gadi kopš Krievijas plaša mēroga iebrukuma Ukrainā. Pieminot un godinot Ukrainas tautas upurus, šobrīd Latvijā ir klusuma brīdis. Tam pievienojas arī Latvijas Radio. Latvijas radio ēterā bija klusuma brīdis, pieminot un godinot Ukrainas upurus Krievijas sāktajā karā. Turpinām ar kārtējo Latvijas radio ziņu izlaidumu. Aizvadītajā naktī Krievija veica jaunus dronu un raķešu uzbrukumus Ukrainai. Ukrainas gaisa spēka paziņoja, ka pret gaisa aizsardzības sistēmas notriekušas vismaz 12 triecienu dronu Shahed un 2 vadāmās aviācijas raķetes H-59 virs Odesas, Mikolājevas un Krivīrihas apgabaliem. Odesā 1 cilvēku nogalināja, vēl 3 ievainoja, kad notriekts drons trāpīja dzīvojamai ēkai, to daļai sagraujot. Vakar Ukrainas armijai izdevies notriekt vēl 1 Krievijas izlūku lidmašīnu H-50, tā paziņoja gaisa spēki. Kā ziņo Ukraiņu amatpersonas, tieši šī lidmašīna 7. Februārī koordinējusi pēdējo Ukrainas masveida apšauda raķetēm. Iepriekš vēl 1 Krievijas izlūku lidmašīnu A-50 notrieca 14. janvārī virs Azovas jūras.